Vārdos neizsakāmas patriotisma un latviskās identitātes sajūtas Cēsvainas nodas svētkos izdzīvoja ik viens, kurš piedalījās vai vēroja karoga gājienu no Cēsvainas radio un televīzijas stacijas līdz svētku lielkoncertam pilsētas centrā. 800 kvadrātmetrus lielais karogs, ko Latvijas valsts radio un televīzijas centrs sarūpējis kā dāvanu Latvijai simtgadē, vienaldzīgu neatstāja nevienu. Dažādi kolektīvi nesmas aizmugurē 23-40 metru lielu karogu. Kas ir apmēram divu basketbolu laukumu izmērā, un nu, jā, tā ir mūsu dāvana valstī. Un mēs arī esam tajos reģionos, kur mums ir ļoti būtiskas pārstāvības. Šajā gadījumā Cēsvainē esam atveduši, pirms mēs viņu karinam, atrādīt, kāds viņš izskatās. Skaista sajūta, tas ir viss šausmīgi skaisti, liels pagodinājums, ka tas karoks atnāca pie mums. Lielākais prieks, ka citi baltieši arī piedalās mūsu svētkos, mums jāturās kopā. Ļoti tāda, nu... Es nemāku ļoti lielas emocijas. Es stāvēju, skatoties, es domāju, Dievs dodinā tagad to tekstu un neapraudāties, jo, kas ieraudzis, cik viņš liels, es zināju, ka viņš ir liels, bet tas ir fantastiski, ka šis karoks iet cauri visai Latvijai, un tad es zināšu, ka viņš ir bijis pie mums, tad, ka viņš būs arī uzvilkts jau tajā lielajā televīzijas tornī. Televīzijas torņiem un karogiem Latvijā ir savs īpašais stāsts, un šoreiz tas vēstīts tiek arī Cēsvainiešiem. Zaķusalā Rīgā, kad uzcēla televīzijas torni, protams, ka tajā brīdī pie varas esošajiem gribējās izcelt torņa varenumu paceļot tajā padomju Latvijas karogu. Tomēr tāpat kā šodien, tāpat arī toreiz bija tikai neliels skaits vīru, kas tādā augstumā šo darbu var veikt. Ja? Jo iedomāsimies, ka tas nav parasts karogs, ko mēs ikdienā izkaram pie savas mājas. Karogs, ko pakar uzceļ Zaķusalā, ir nu, tādas standarta dzīvojumās istabas izmēra karogs. Un, platība augšā ir visai ierobežota. Tāpēc vīru skaits, kas to var izdarīt, bija ļoti mazs, un viņi atbildēja, ja nav sarkanbalts sarkanais, tad nebūs nekāds. Zinot tā laika varas iezīmes allaži, visiem rodoties jautājums, kas drosmīgos vīrus piemeklēja pēc tam. Neticamā kārtā nekādas represijas nesekoja, šie vīri līdz pat pensijai nostrādāja Latvijas valsts radio televīzijas centrā un ļāva mums ar savu drosmi, ar savu cilvēcīgo uzdrīkstēšanos, jo varēja būt visādi. Pēc šāda atteikuma varēja būt visādi, viņi deva mums šo leģendu par augstāko karoga mastu, kurā nekad nav plīvojis nekāds cits karogs, kā tikai no brīvas gribas pacelts karogs. Un svinot Latvijas valsts radio televīzijas centra 90 gadu jubileju, mēs pirmo reizi pacēlām Zaķusalā karogu un sapratām, ka nav skaistākas rotas pilsētai, nav skaistākas rotas valstī par karogu. Un tiesa nevien mastā plīvojošu, bet arī šādi latviešu, lietuviešu un igauņu kolektīvu vienotā garā nestu un godinātu. Jāsaka paldies televīzijas tornim, kuram arī šogad ir 70 gadi Cēsvainē, un tas būtībā kuplina šo te visu pasākumu un dar krāšņāk. Dienu esam aizvedījuši ļoti spraigi jau no agra rīta, mums ir visām auditorijām, visām paudzēm bijuši pasākumi, gan teātra izrādes, gan bērnu koncerti, gan sporta aktivitātes, bet tagad jau mēs esam vakara kulmināciju principā izdzīvojuši, piedzīvojuši, jūs gājāt gājienā, jūs droši vien, ka jutāt, ko par mums, kādas ir izjūtas tiem cilvēkiem, kas stāvēja malās. Tās bija noteikti patriotiskas, jo šis karoks, kas pie mums tika atvests, tas mums ir tā kā odziņas kūkas šajiem svētkiem. Viņš ir ļoti labi mūsu papildinājis. Tas vai milzu karoks līdz 18. novembrim viesosies vēl kaut kur Latvijā, šobrīd paliek kā noslēpums. Vien zināms, ka pašlaik tiek īstenot iecere par 6x3 metrus lieliem karogiem 20 augstākajos torņos visā Latvijā un projekta kulminācija novembrī Rīgā, kad milzu karoks tiks pacelts starp Zaķusalas televīzijas torņa balstiem. Ceram uz laikapstākļiem, kas mums ļaus šo milzīgās platības divu basketbola laukumu lielumu karogu pacelt un atrādīt un godināt valsti, godināt cilvēcīgo uzdrīkstēšanos, jo Latvijas neatkarība un brīvība nav bijis viegls solis, viegls lēmums un viegli izdošanās. Tāpēc mēs sveiksim svētkos, šodien Cēsvaini ir lielo karogu, novembrī Rīgu un visu Latviju.